Apciemot cilvēku ir nepieciešama, jo tas ir iemesls, lai novērstu atvērsināšanos, savērstu sirdis un stiprinātu saiti starp tām. Ciemošanās ir vai nu obligāti apmeklēt vecākus un radus, vai arī vēlma apmeklēt draugus un radus. Šajās vizītēs ir ievērot likumīgu etiķeti. Kas apmeklētājiem jāierāda un jāievēro pieklājīgi. Tajā skaitā, lai viņa vizīte uzbūvētu labo nodomu un meklētu visu varenā dieva vaigu, turēties tālāk no vizītē aizliegtiem laikiem. Tad viņš izvēlējās apmeklēt viņu, piemērot to laikam, kā Mārciņa ja brālis. Ieplāno sazināties pa telefonu vai citiem moderniem saktiņa līdzekļiem, palūgt atļauju mājas ļaudīm un sveicināties. Viņš nestāv priekšā, bet gan pa labi vai pa kreisi no durvīm. Tie sēž tur, kur mājās īpašnieks atļauj, piervērt acis uz mājas vainām un tabu. Nevadiet mājas īpašnieka lūkšana bez viņa atļaujas. Lai atvieglotu viņa vizīti un nepaildzinātu to neizbēgot. Un neklausīties, kāda ir ļaunprātīga izrunās, lai vizīte būtu bez ļauniem pārkāpumiem, piemēram, maigrināšanās un roku piešana ar svešām sievietēm, un tā tālāk. Pateikties musulmaņu brālim un piesaistīt viņam vizītes beigās ar Abu Hureira pilnvarojumu. Lai Dievs ir apmierināts ar viņu, pēc tam, kad bija dieva lūkšanā, un mīlestība viņam, ka kāds vīrs apciemoja savu brāli citā ciematā, un Dievs viņam uzstādīja indieli. Un viņa skreceļa, kad viņš pienāca pie viņa, viņš teica, kur tu gribi? Viņš teica, ka gribu sev brāli šajā ciematā. Viņš teica, vai jums ir svētība to pacelt? Viņš teica, nē, bet es esmu visvarenākā dieva. Viņš teica, ka esmu dieva vērtnes jums, kā Dievs tevi mīl, tāpat kā es viņu!